Liels paldies par uzaicinājumu. Es saprotu, ka patenti varbūt nav kaut kas tāds, ar ko jūs ikdienā saskaraties. Tāpēc uzdodiet jautājumus, ja ir kaut kas tāds, ko jūs nesaprotat, ja ir nepieciešami kādi skaidrojumi. Man ir arī jāatvainojās, ka neesmu pietiekami svinīgi saģērbies, jo viss ir aizmirsts mājās. Tāpēc būs nedaudz jāpacieš mans izskats, jo uzvalku paņēmu, bet kreklu nepaņēmu. Es runāšu par ekvivalentiem un minēšu arī vienu kazus, iespējams, ka par to būsiet dzirdējuši. Par permetreksedu. Un šie ir jautājumi, par kuriem es runāšu. Tātad par prasību konstruēšanu Nīderlandē un arī UPC, par pārkāpumu analīzi es arī stāstīšu. Tālāk permetreksed lieta, tas ir patents. Un šeit patentu prasības ir ārkārtīgi svarīgas. Un runa ir par permetreksed dinātrijas sāli. Atcerieties šo pasvītroto daļu. Sodiumi ir nātrijs, dinātrijas sāls, un ir zināms, ka šai te vielai jau ir cits terapeitisks pielietojums, terapeitiskā indikācija. Un tagad šīs zāles var izmantot arī citiem mērķiem, un šinī gadījumā, lai ārstētu audzējus. Ir arī svarīgi saprast, ka šī viela, šīs zāles tika izmantotas kombinācijā ar vitamīnu, jo, nu, kā jūs zinat, vēža zālēm ir daudz blakusparādību, tās ir diezgan toksiskas, un ja šīs zāles tiek lietotas kombinācijā ar vitamīnu B12 vai tiek lietotas vienlaicīgi, tad var samazināt toksiskumu un blakusparādību parādīšanos. Un tas ir tātad svarīgi. Tika konstatēts pārsteidzošā kārtā, tātad tika konstatēts, ka iekļaujot vitamīnu B12, tad ir mazāk blakus parādība. Un ko darīja pārkāpējs? Netika izmantots dinātrija, bet dikālijas sāls. Es saprotu, ka jūs neesat ķīmiķi, bet nu, cerams, ka šos nosaukumus esat dzirdējuši. Nu, parastā galda sāls ir nātrijas sāls. Bet ir arī sāls, lai nepalielinātos asinsspiediens, un tā ir kālijas sāls. Nu, šīs vielas ir ķīmiķiem savstarpēji aizstājamas, tās ir ļoti līdzīgas, arī ūdenī labi šķīst un tā tālāk. Bet nu, tā kā prasība bija par dinātriju, tad kāds uzskatīja, ka varbūt vajadzētu apiet patenta un izmantot dikāliju. Vai tas ir viens un tas pats? Vai dinātrijas un dikālijas ir ekvivalenti? Šī lieta ir bijusi gandrīz visās, skārus gandrīz visas Eiropas daļas, es nezinu, vai arī Latvijā, bet es saprotu, ka laikam nav, man te dod ziņa, vēstis. Tad jautājums ir, vai tas ir pārkāpums, vai to var darīt nemaksājot patentmaksu. Šeit būtu jāatkāpas soli atpakaļ, jo ir ļoti svarīgi saprast, ka patenta saņēmējiem ir jānosaka sava monopola stāvokļa robežas, un ja šis pieprasītājs saņēmējs īsti nezina, ko viņš prasa, no tad nevar uzskatīt, ka ir pārkāpts tiesību akti.
Nu, kāpēc tad varētu norādīt, ka dikālijas ievērojami atšķiris no dinātrija? Un tas ir saistīts ar 69. pantu Eiropas patentu konvencijā. Un tur ir norādīts, ka principā būtu jāskatās uz prasījumiem, bet arī uz aprakstiem un rasējumiem, lai interpretētu šīs prasības. Un tad arī ir interpretācijas protokols, proti, kā šo interpretēšanu veikt, kā piemērot 69. pantu. Un ir norādīts, ka šādas prasības nebūtu jāinterpretē burtiski, tātad, ja dinātrija vietā tiek izmantotas dikālijas, tad tās nav vienādas vielas. Tāda pieeja nav atbalstām. Jāizvairās no formālas, burtiskas nozīmes izmantošanas, un apraksti un rasējumi jāizmanto tikai neskaidrību vai neprecīzu jautājumu gadījumā, tad neprecīzu aspektu gadījumā. Un nevar arī izmantot tikai šos rīkus, jo tad tas būtu pārāk plaši un tiktu pārkāpts juridiskās noteiktības princips. No vienas puses jānodrošina taisnīga aizsardzība patenta saņēmējam, jo rakstot patenta pieteikumu, šis patenta saņēmējs vēl īsti nezina, kā var apiet šo patentu, nemaksājot par to maksu. Un to var būt ļoti grūti paredzēt, tāpēc ir jānodrošina taisnīgs aizsardzības līmenis, bet vienlaikus ir jānodrošina arī pamatots noteiktības līmenis trešām pusēm. Un šī protokola otrajā punktā ir norādīts, ka jāņem vērā arī ekvivalenti elementi. Un tas pats ir norādīts arī UPC. Un, kā jau es norādīju, burtiski mēs neskatām, tāpēc, ka varbūt grūti paredzēt. Un tagad, ko darīt tālāk? Vai šāds izmantojums ir uzskatāms par pārkāpumu vai nav? Vai drīkst izmantot dikāliju dinātrija vietā vai ne? Nīderlandē mums bija šāda pieeja. Mums jau ir uzkrājusies, zinām, augstākās tiesas judikatūra, prasība ir sākumpunkts. Un vienmēr ir jāizmanto apraksti un rasējumi, lai interpretētu šīs prasības. Un tos var izmantot, lai paplašinātu tvērumu vai ierobežotu tvērumu. Nīderlandē ir vairāki viedokļi vai pieejas, ko tiesa var izmantot. Pirmkārt, kāds ir izgudrojuma nolūks? Nu, kā varētu iedomāties, šī gadījumā izgudrojums ir permetreksits, neatkarīgi no sāls, plus vitamīns B12. Tātad izgudrojums bija permetreksits plus vitamīns B12, neatkarīgi no sāls. Vēl ir jānodrošina taisnīga aizsardzība patenta saņēmējiem un arī pamatot noteiktību trešām pusēm un arī jāskatās, kas ir tā sauktajā prosecution file. Jeb, nu, tā ir tā lieta, kas tiek sagatavota piesakoties patenta saņemšanai. Lieta tiek izmantota patenta pieteikuma izskatīšanas gaitā. Par to spriež ar vai nu vietējo patentu biroju vai starptautisko kādu patentu biroju, arī to starp apspriežoties piemās patenta izmaiņas. Jā, šādu lietu izmanto Nīderlandē, bet tikai par sliktu patenta saņēmējam. Un mēs sakam, ka izskatīšanas laikā, ja jūs kaut ko norādat, teiksim, ka jūs gribat tikai dinātriju un nekādus citus sāļus, tad pēc tam nevar
Pēc tam šo apgalvojumu var izmantot pārkāpuma procedūrā un nevar teikt, ka tagad nevar pieļaut dinātriju kāli, jo jūs jau norādījāt, ka gribat tikai dinātriju sāli. Mums ir divu pakāpju pieeja, lai gan iespējams arī vienā posmā visu izskatīt. Pirmkārt, paskatāmies, vai burtiski var konstatēt pārkāpumu, vai ir burtisks pārkāpums. Šī gadījumā nav, jo ir divi dažādi sāļi. Un nākošais, tad mēs skatāmies ekvivalentus. Un, lai konstatētu ekvivalentu, ir jāizpilda četras prasības. Pirmkārt, ir jābūt tehniskai ekvivalencei. Vai šie sāļi risina tādu pašu problēmu, vai tiem ir tāda pati funkcija? Otrs, vai tiek nodrošināta taisnīga patentu ņēmēja aizsardzība? Jāskatās, kāds ir faktiskais izgudrojums, ko tas panāk, kāds ir tā rezultāts. Treškārt, cik acīm redzami no patenta ir tas, ka var šādu ekvivalentu izmantot? Un jānodrošina pamatota noteiktība trešām personām, vai prasmīga persona, skatot patentu, saprot, ka šī izgudrojuma jomai būtu jābūt plašākai. Un vēl ir jājautā, vai šis ekvivalents ir kaut kas jauns un novatorisks vai nav. Nu, tas ir tā tehniski, bet tomēr var saprast, ka ja ir šī prasība, ir kaut kas, patentu pieteikums, kas pats par sevi ir jauns un novatorisks, bet tad, kad tiek iesniegta šī jaunā prasība, ka tad, kad šis patentējamais objekts vairs nav nekas jauns un novatorisks, tad īsti uz šo te aspektu vairs nevar paļauties. Tehniski tik atzīts, ka abi šie sāļi šajā konkrētajā lietā ir ekvivalenti. Sāls sastāv no divām daļām. Piemēram, galda sāls ir nātrija hlorīds, divi joni. Un šī gadījumā nav svarīgi, vai tas ir nātrija sāls vai kālija sāls. Permetreksits ir tā svarīgā daļa šajā vielā, nevis pats sāls. Jo permetreksits rāda to terapeitisko efektu. Taisnīga aizsardzība patenta īpašniekam, ja dinātrijas nodrošina permetrekseda anionus vai citus katjonus ķermenī, un varētu pieņemt, ka dikālijas arī rīko nodrošināt tādu pašu rezultātu. Pamatot noteiktību trešām personām arī tiek nodrošināta, jo no patenta ir skaidrs, ka nu, tam varētu būt plašāk piemērošanas joma. Un dinātrija sāls tajā laikā joprojām bija kaut kas jauns un novatorisks. Tad ir vēl viena lieta, kam man būtu jāpieskarās. Kāpēc šī lieta vispār bija vērsta tikai pret dinātriju? Vai kāpēc šajā pieteikumā bija iekļauts tikai dinātrijas? Nu, kāpēc ierobežot sevi, ja mēs zinām, ka citi sāļi arī var nodrošināt tādu pašu rezultātu? Pieteikumā bija pamatojums tikai dinātrija izmantošanai, un ja tiktu iekļaut papildu sāļi, tad tas būtu papildu kaut kāds elements, un tāpēc pieteicējiem bija jāprobežojas tikai ar dinātriju. Vai šī gadījumā tas ir svarīgi, lai noteiktu pārkāpumu vai nē? Mēs norādījām, ka EPO neskata ekvivalenci. Un šī gadījumā pat, ja no manas minētās lietas izriet, ka tiek
prasīta šī te ekvivalentu vai papildu elementu izslēgšana, šī prasība vai šis arguments tika norādīts, ka tas nav pamatots. Citās valstīs arī izmanto līdzīgu pieeju, ir arī šī divu posmu pieeja, piemēram, kā Lielbritānijā. Ekvivalences doktrīna tiek izmantota arī citās valstīs, tā ir lielākā vai mazākā mērā līdzīga, tomēr pastāv arī atšķirības. Un jāsaka, ka par laimi patentam īpašniekam tika visos gadījumos konstatēts pārkāpums. Un, ja paskatāmies uz valstīm, tad mēs redzam, ka ir varbūt līdzīga pieeja pārkāpuma konstatēšanai. Tad tai pieejai, kāda mums ir Nīderlandē. Drītā sauktā prosecution file izmantošana, nu, ja prasa, vai tas vispār ir pieļaujams, jāsaka, ka par to patentu tiesību jomā aktīvi diskutē. Un runājot par citu sāļu izmantošanu, var izmantot šādus sāļus daudzās valstīs, arī Japānā, Meksikā, Brazīlijā un tā tālāk. Bet ir arī garš saraksts ar valstīm, kur nevar izmantot šādu te lietu. Svarīgi, ka Vācijā un citās svarīgās UPC valstīs nav pieļaujama šādas lietas izmantošana, bet tomēr Vācijā tiek izmantota labticīgas rīcības pieeja, varbūt tā varētu teikt, ka nevar ļaunprātīgi izmantot šādus iepriekšējus apgalvojumus. Tā, šo mēs laikam apspriedām tālāk par UPC. Pašlaik nav īstas skaidrības, kā mēs varētu piemērot ekvivalentus. Joprojām vēl nav būtisku lēmumu šajā ziņā, tātad par to vēl ir jāspriež. Šī prosecution lietas izmantošana ir apskatīta lieta, ir apskatīta spriedumos apelācijas instancē, nē, bet jau pirmās instances tiesās ir vairākas pretrunīgas lietas, pretrunīgas spriedumi. Minhenē ir lemts, ka var šādu lietu izmantot, un tajā gadījumā bija publicēts pieteikums. Diseldorfā tika norādīts, ka nevar izmantot vispār nekādā gadījumā. Nu, tad kaut kad noteikti apelācijas instancē par to lems. Paldies, man liekas, ka es spēju ietaupīt laiku. Vai ir kādi jautājumi? Nu, tāds nav viegls jautājums, bet es ceru, ka skaidri izskaidroju. Es saprotu, ka tiek piemēroti dažādi testi Vācijā, Nīderlandē, Lielbritānijā. Jūs teicāt, ka pašlaik vēl nav īsti skaidrs, kuru no šīm pieejām izmantos UPC, vai jūsu ieskatā, uz kuru sliecās. Ja vēl nav iespējams to pateikt, es vēl nevaru tā simtprocentīgi visu atklāt, tomēr paskatoties uz šo slaidu, kur ir tās tādas kopsaucēji. Un jūs arī varat redzēt judikatūrā dažādās valstīs, kā tas tiek risināts. Es domāju, ka šīs četras prasības visticamāk, ka
tiks izmantots ar UPC pieejā, vai vismaz tiks norādīts, ka varbūt arī tas mums būtu jāņem vērā. Bet iespējams, ka UPC izdomās arī kaut ko pilnīgi jaunu, kaut ko ekvivalentu. Es vēl to nevaru pateikt. Man liekas, ka vissvarīgākais ir noteikt šo tehnisko ekvivalenci. Tātad ir jāskatās, vai ir tehniska ekvivalence tam, kas tiek norādīts pieteikumā. Un man šķiet, ka tas ir vissvarīgākais jautājums. Un vēl, protams, vai tiek nodrošināta taisnīga aizsardzība patentu īpašniekam un arī vai pamatota noteiktība trešām pusēm. Es domāju, ka tas izriet no šīm četrām prasībām. Lai gan, protams,